Šodien mums bija ļoti laba epizode. Mēs ar Edgaru vienkārši pabraukājāmies ar ritiņiem. Man Edgar tā bija. Nu, ķipa, mēs braucām un izdomājām, tāpat apstāsimies pie sliedēm. Padomājām akmiņas pamātāt ar Edgaru. Vienkārši šodien baigi silts laiks. Nu, nebija ko darīt. Pabraukājām vienkārši ar ritiņiem. Domājām, iemetīs tādā maziņā ūdentiņā akmiņas. Mēs galvenais iemetām. Un dziņas jūs neiedomāsiet. Jūs visi, vienkārši visi, nulp kanāls. Pat nopietni. Es ieliku akmeņus. Akmeņus mēs ielikām tādā ūdentiņā. Jūtīgi daudz salikām tādu vielos. Jāku tur ir pie dzeļas uz sieļiem tādu jūtīgi tādu labu akmentiņu. Mēs ķipā ielikām iekšā. Es gan nebraucu kā. Nu, mēs ielikām un mēs vienkārši gājām pārpus tiem akmeņiem. Tur nekā nebija reāli. Labi, to es gribētu tikai pateikt un visu. Man jābrauc cept kaļu, kā uzredzēt.